Brīdis un sveicu šajā ceturtdienā. Mēs turpinām lasīt 2. Korintiešu 11. nodaļu šodien no 16. panta Pāvila ciešanas evaņģēlija dēļ. Vēlreiz saku, lai kāds niedomājas, ka es esmu muļķis. Ja tomēr uzskatiet kaut vai par muļķi, lai es varu kaut nedaudz palielīties. Ja es tagad runāju, es nerunāju saskaņā ar kungu, bet kā aiz muļķības būdams lielīgā pašapziņā. Ja daudz lielās, kā pasaulīgi cilvēki arī es lielīšos. Jūs būdam gudra lapatika panesat muļķis. Jūs taču panesat, ka jūs kāds pavērdzina, aprī, izmanto, ir uzpūtīgs pret jums, sit jūs vaigā. Sev par kaunes atzīst, ka mēs to neesam spējuši. Ja kāds kaut ko uzdrošinājās, būdams neprātā, es arī uzdrošinošos. Rītā mēs redzēsim, ka viņš tad turpina aprakstīt, no kurienes viņš ir cēlies un cik viņš ir cietis evaņģēlija dēļ. Sapratīsim, ka Pāvils šeit raksta sakārtistā veidā. Viņš mēģina viņus nokaunināt zināmā mērā par to, ka viņi ir pārmetuši viņam, ka viņš nav īsts apustuls un kad viņš izmanto viņus un citas lietas un viņš saka, jūs būdam gudra lapatik panesat muļķis. Jūs taču panesat, ka jūs kāds pavērdzina, aprī, izmanto, ir uzpūtīgs pret jums, sit jūs vaigā. Sev par kaunes atzīst, ka mēs to neesam spējuši. Ja kāds kaut ko uzdrošinās, būdams neprātā, es arī uzdrošinošos. Viņš mēģina vest viņus pie saprašanas lietojot šādu veidu rakstu. Var just, ka Pāvils bija ļoti neapmierināts par visu šo situāciju, ka viņš tiešām no sirds ir sludinājis viņiem evaņģēliju, viņš no sirds ir strādājis viņu vidū, un viņi to nav pieņēmuši tādā garā, kā viņš to ir pasniedz, un, bet viņi pieņem visādi cits, kas nāk, viņi pieņem tāds, kas viņus tiešām izmanto, kas tiešām viņus maldina, kas tiešām noved viņus no ceļa. Diemžēl nekas daudz nav mainījies šī pasaulē, bieži vien tā tas ir, kad nāka patiesība, cilvēki to nepieņem, viņi atļaujas, lai citi cilvēki viņus izmanto un tā tālāk, un ir tās pašas problēmas, un tāpēc Dieva vārds ir dzīves un spēcīgs arī šodien nekas nav mainījies. Vienalga, kur mēs lasam, mēs atrodam pamācības un dabonam ieskatu, būs dzīve un lietas, kuras mums ir jāņem vērā. Lūksim Dievu! Dārgais, mīļais debes tēs, atkal šodien mēs Tev pateicamies par jaunu dienu, pateicamies par Tavu žēlistību, kas ir grīts, ir jauna. Pateicamies, Kungs, ka Tu mūs mīli ar mūžīgu mīlestību. Pateicamies, ka Tu esi devis mums savu vārdu. Tavs vārds ir dzīves un spēcīgs, Tavs vārds rāda mums Tavu prātu, Tavu gribu, Tavus ceļus. Kungs, palīdz mums vienmēr pareizi saprast Tavu vārdu, pareizi to darboties, ļaut, lai tas mūs stiprina, lai tas mūs baro. Palīdz mums, Kungs, nenomaldīties un netikt pieviltiem no vilts praviešiem un maldu mācītājiem, kas varbūt skaisti runā, bet nerunā Tavu patiesību. Mēs nu jaunu sevi nododam Tavās rokās, kā dzīves svēt, Tev patīkam upur. Tā ir mūsu garīgā kalpošana. Palīdz mums netapt šai pasaulē līdzīgi, bet pārvērsties, atjaunoties savā garā. Lai mēs pareizi saprast to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Mēs lūdzam, Kungs, ņem mūs šodien pie rokas un vadi. Svētī mūsu valdību, svētī ikvienu, Kungs, kas darbojās mūsu labā. Svētī baznīca, mēs aizlūdzam, mīļais debes tēvs, par Ukrainu. Kungs, apžēlojies, tiešām apžēlojies. Mēs lūdzam, Kungs, izjauc ienaidnieku nodoms un plāns. Daudzi cilvēki arī citās vietās Eiropā šobrīd dzīvo bailēs un nedrošībā. Kungs, mēs lūdzam pēc miera. Mēs gaidām Tavu atgriešanos. Debes Tēvs, mēs aizlūdzam par mūsu slimājiem, tādi ir daudz. Mēs lūdzam, lai Tu piestājies klāt, uzliet savu roku, dziedini, stiprini, mierini, palīdz. Esi tiem, kas ir sērās. Esi tiem, Kungs, kam vienkārši dzīvē trūkst jēgas, kas nezin, ko viņi dara. Mīļais Debes Tēvs, mēs nododam visu Tev. Aizlūdzam par bērniem, mazbērniem, mazmazbērniem. Mēs lūdzam, lai Tu pasārgni visu ļaunu. Palīdz mūsu dzīvei būt prieksīmīgai viņiem. Palīdz mums būt gaisma tur, kur mēs esam, Tava gaisma.
Tā mēs visi nododam Tev un kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, ar Dieva palīgas cer, ka tas būs atkal rītdien.